Dailes teātris savu simtgadi sagaidīs jaunā veidolā. Tuvāko divu gadu laikā teātra priekšā esošais laukums tiks pārveidots un atjaunot arī paša teātrēka. Kas varētu atrasties pašreizajās autostāvvietas vietā un cik viss varētu izmaksāt? Par to vairāk zina stāstīt Ieva Kaldarauska. Dailes teātra skvēru un arī laukuma nākamajos pāris gados sagaida ievērojamas pārmaiņas. Te iecerēti plaši labiekārtošanas darbi. Jārēķinās, ka arī šīs te stāvvietas pēc pāris gadiem vairs nebūs. Laukuma teritorija, iepratīm teātra ieejai iepriekš vairākus gadus neveiksmīgi centās pārbūvēt privāta kompānija, ar kuru valsts nekustam īpašumu sadarbību tagad pārtraukusi. Tuvojoties teātra simtgadē 2020. Gada novembrī, valsts un pašvaldība, kurām abām te pieder pa zemes gabalam, lēmušas ķerties pie pamatīgiem uzlabojumiem. Pēc viena scenārija katrs realizē savu daļu. Mums vajadzīgi, lai arhitekti mums iedot patiešām vīziju. Šodien pulcējoties pie Dailes teātra amatpersonas vienojās kopīgi labiekārtot visu teritoriju. Pats svarīgākais ir šī sakārtotā vide, jo cilvēkam principā jāiet caur tādiem kā ierakumiem uz Dailes teātri, un tīri psiholoģiski tas darbojās negatīvi. Un jo tur, kur ir arī sakārtota vide skaista, tur arī cilvēkam ir vēlme nākt, tur cilvēkam ir vēlme kaut ko palikt, kaut vai šeit arī visi ātrāk no teātra projām un laižās projām. Rīgas doma uzņēmusies rīkota metu konkursu un arhitektiem līdz pavasarim būs jāsniedz sava vīzītām, kā atjaunot senās idejas, bet ar mūsdienīgiem risinājumiem. Un saprotam, ka šī ir vēsturiska vieta, tas ir pilsētas centrs un skaidrs, ka šeit arī autostāvvieta nav pareizā vieta. Mēs cilvēku lietojot esam varbūt tās zināmā mērā arī pakļāvuši vai degradējuši šī laukuma nozīmi. Līdz ar to mēs ceram, ka ar arhitektu vīziju mēs atgriezīsim arī Dailes teātra ēkai atbilstošu priekšlaukumu. Lielformāta betona plātnes, terasējums, šo elementu un arī Dailes teātra autori ir izcilā latviešu arhitekte Marta Staņa. Arhitektu metu konkursam būtu šī skaidrā, funkcionālā, modernisma pieejā balstītā. Marta Staņa iecer jāpadara visiem baudām un loģiski saprotam. Autostāvvietām meklēs citu vietu, bet pašreizējo stāvvietu vietā varētu parādīties vieta informācijai, piemēram, par teātra izrādēm. Birmo arī ideja te uzstādīt pieminekli Dailes teātra dibinātājam Eduardam Smilģim. Šie nebūs vienīgi. Nekustamā īpašuma aģentūra pēc pāris gadiem plāno sākt ēkā energoefektivitātes uzlabošanas darbus, piesaistot 1,7 miljonus eiro no Eiropas Savienības fondiem. Tiks siltināts jumts, siltināt fasādi, mainīt logi, mainīt apkuras sistēmu, apgaismojums, un ir skaidrs, ka uzlabosies gan teātra vizuālais tēls, kā ēkas, gan mikroklimats telpā samazinās apmēram pa 30% komunālie maksājumi. Taču labiekārtošanas darbiem finansējums būs no citiem valsts un pašvaldības līdzekļiem. Amatpersonas arī lēš, ka plānotajiem darbiem nevajadzētu būtiski traucēt teātra izrāžu grafiku. Ieva Kaldrauska, Aivars Baltmanis, LNT.